Ludzas novada Nirzas pagasta iedzīvotāji jau vairāk kārt ar iesniegumiem vērsušies uzņēmumā Latvijas valsts ceļi par kādu ceļu posma ļoti kritisko stāvokli. Tas ir valsts vietējas nozīmes autoceļa 4 km garš posms starp Nirzas un Raipules ciemu. Ārkārtīgi sliktā ceļa stāvokļa dēļ, dodoties uz darbu un skolu, jāpavada krietni ilgāks laiks, kā arī regulāri jāremontē transporta līdzekļi. Bezcerības mākti iedzīvotāji par situāciju aktīvi ziņo sociālajās platformās un lūdz sabiedrības palīdzību. Turpina Ausma Sprukta Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Bet ja būs lietus, šī vieta atkal būs katastrofa. Nav arī kur īsti apbraukt. Tā ceļu starp Raipoles un Nirzas ciemiem Ludzas novadā raksturo iedzīvotāji, viņu vidū arī Lolita Greitāne, kura nu pats situāciju aktualizējas sociālajos tīklos. Ir bēdīgi, ka jāsauc ir jūs palīgā risināt šādu problēmu par ceļu. Es šo ceļu mēroju katru dienu. Pacietīgi mēs esam, tad, kad jau tiešām vairs nevar un saproti, ka tai mašīnai būs beigas pa šo ceļu, tad jau kaut kas jāsāk darīt. Pirms pusotra gada aptuveni 200 iedzīvotāji parakstīja iesniegumu un lūdza uzņēmumam Latvijas valsts ceļi saremontēt vismaz kritiskāko ceļa posmu 4 km garumā. Pērn vietām uzbērti akmeņi, tīrīti grāvji, tomēr darbu kvalitāte neapmierinoša. Te jau cilvēki paši ir iesprauduši tos mietiņus, lai uzmanīgi, lai neiekristu. Te jūk ārā šī caurteka. Kas jau ar autobusu braucu, to sajiet tā, ka autobus nu, gandrīz uz vītes to. Tas ir drausmīgi. Tas ir tamā laikā, kā tīši ot, nokos sniegs, tos bedris. Sprīkutova Raipole Nirze ir valsts vietējās nozīmes autoceļš un pa to pārvietojas arī skolēnu autobus, bet Raipoles ciemā ir sociālā māja, baznīca un divas kapsētas. Apkārtnē izveidotas vairākas turisma mītnes. 2020. Gadā veicot diennakts vidējās satiksmes intensitātes mērījumus, LVC secināja, ka tie ir 125 transporta līdzekļi. Iedzīvotājiem komunikācija ar uzņēmumu rit grūti. Piemēram, vienu reizi man atbildēja, ja brauc ar 100 km stundā, tad nejūt bedres. Nu, atvainojot, ja tā var atbildēt amatpersona. Nu, man vienkārši nebija vairs ko teikt. Jā. Kāpēc pusotra gada laikā nav sakārtots ceļš un kad to plānots darīt, Latvijas valsts ceļi operatīvi atbildēt nevar. Atbilde vēl tiek gatavota vairāku dienu garumā. Savukārt iedzīvotāji šogad lūdza Saeimas deputātes Annas Rancānes no partijas Jaunā vienotība palīdzību. Iesniegumu sadarbībā ar LVC skatīja satiksmes ministrija un uzsvēra, ka finansējums ir nepietiekams. Posmus 6,10 līdz 10,60 km nenodrošina apdzīvotas vietas, kurā atrodas pagasta pārvalde, savienojuma ar novada centru. Šī autoceļa atjaunošanas vai pārbūves darbi pašlaik autoceļu nozarei pieejamā finansējuma ietvaros netiek plānoti. Tad sanāk, ka cilvēki, kuri dzīvo aiz pagasta pārvaldes, viņiem nevajag vairs nekur ne nokļūt, ne ātrajiem te vajag, ne ugunsdzēsējiem. Ir bezcerība, tiešām tāda sajūta ir, ka par mums nedomā ir tikai Rīga un lauki. Vīna, divas, trejas, četras, pīcas. Itai bedris, kas ir uz ceļa, kas vad no Nirzas ciema Ludzas novada aiz Raipoles pusi, varam skaitāt bezgaļīgi. Dažas dienas pēc iedzīvotāju rosības sociālajos tīklos ceļu tomēr sāka greiderēt, noņemot apauguma kārtu vairāku 10 cm augstumā, taču bedres braucot tik un tā ir jūtamas. Vasarā arī bieži vien, nu jau liekas, nu viss jau laiks jau tā kā būtu greiderēt. Nav un nav greidera, nav un nav. Ausma Sprukta Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.